Atgriešanās un vēl kāda. 35 gadus pēc Zigmara Liepiņa komponētās un Māras Zālītes sarakstītās rokoperas Lāčplēsis pirmizrādes pagājušo nakt tā piedzīvojusi atjaunotu uzvedumu Rēzijas Kalniņas režijā. Jaunajam iestudējumam gan tā bija vienīgā izrāde, taču vēsturiskā vietā. Eposa Lāčplēsis autora Andreja Pumpura dzimtajā pusē Lielvārdē. Klausīties un skatīties rokoperu devās arī kolēģis Ģirts Svirbulis. Lāčplēsis stāsts arī mūsdienās nav zaudējis savu aktualitāti. To apliecina cilvēku pūļi, kas vakar jau krietni pirms izrādes sākuma pulcējās Lielvardes parkā, bruņojušies ar lietusmēteļiem un līdzpaņemtiem krēsliem. Gluži tāpat kā atmodas laikā, kad Lāčplēsis dziedāja Igo, tā arī tagad svarīgi ir celt latviešu garu un pašapziņu. Ceļam garu atpakaļ un latvieši, mēs esam viena tauta, viena un vienīgā latviešu tauta pasaulē. Nepazaudējam to. Paudošo mūziķu sastāvā pie taustiņu instrumentiem pats rokoperas mūzikas autors Zigmārs Liepiņš. Tas iekodētais saturs nav mainījies. Nav starpības, vai bija 88. Gads vai 2023. Gads. Tieši tie paši Kangar, tieši tie paši Dītrīk. Kangara lomā Marts Kristians Kalniņš, kurš šo tēlu spēlējis arī citās rokoperas atjaunotajās versijās. Sākotnēji Lāčplēša draugs, Kangars skaudības un godkārs vilnāts aiziet nodevības ceļu. Paklausies Kangara, kādas nākas, vienmēr ir Lāčplēsis labāks par tevi. Vienmēr tu bājāks, vienmēr tu dumjāks, vienmēr bija Lāčplēsi vairāk par tevi. Bet kokneša draudzība un laimdotas mīlestība pieceļ Lāčplēsi pat no nāves gultas. Ar viņu atbalstu Lāčplēsis atgriežas un kļūst par tautas varoni, taču arī nodevēji un ļaundari kaļ jaunas plānas, tādēļ Lāčplēša cīņa turpinās ar vienu katrā no mums. Šie uzsvari palikuši nemainīgi kopš paša pirmā Lāčplēša uzveduma. Mainījusies tikai estētika, kā tas tiek pasniegts, spriež libreta autore. Tie cikli sāsinās un atslābs, bet principā visu laiku notiek šī Lāčplēša cīņa. Un šeit mēs redzam pilnīgi jaunu stilistiku, kas man ļoti iepriecina, jo tā ir šodienas pavisam jauno cilvēku stils. Mēs nespēlējam, mēs vēstam, mēs esam vēstneši, mēs esam instrumenti. Ir runa par krustcelēm, par izvēlēm. Mēs visu laiku, manuprāt, atrodamies tādā izvēles priekšā kā latvieši. Daudz no skatītājiem redzējuši arī iepriekšējos rokoperas uzvedumus, citiem šis bija pirmais Lāčplēsis. Viņi nav salīdzināmi ar tā laika emocijām un to sajūtu, kas bija tajā laikā, jo tie bija citi apstākļi un cita politiskā situācija. Šobrīd mums ir cits fons, bet ļoti jau. Es sēdēju pašā aizmigrē, bet emocijas bija ļoti skaisti. Biju šo izrādi pirms kādiem 5-4 gadiem, bet tad es īsti neskatīju līdzi, jo man bija tikai kā 10 gadi. Bet tagad, jā, tagad es esmu pieaudzis un es saprotu tā kā vairāk vai novērtēt visu šo. Man ļoti patīk šī izrāde un es domāju, visu man var piekrist. Cik mēs esam īstenībā vareni un to mēs parādījām gan hokejā, gan dziesmu svētkos, gan šis man tagad ir trešais lielais piedzīvojums pēdējos divos mēnešos. Bija super. Bijām pirms tam arī, daži ne, uz 30 gadu atpakaļ. Ļoti, ļoti labi. Šitas bija krāsaināks, bet tajā laikā bija savādāk. Tomēr, citu laiku. Krāšņa man patika. Pirmīt skolā skatījāmies, laikam, 18. gadā. 88. Krāsaini. Jodi ļoti jautri.
balti izceļas. Jā, man patika. Un kas tev patika vislabāk? Man arī ļoti patika jodi, raganas ļoti arī. Un ziemeļmeita. Jā, taisnība arī tas ļoti. Tālumā, kad gaismas spīdēja, mazie dimantiņi izcēlās. Un ļoti interesanti bija tad, kad sāka līt lietas un tās dzeltenās gaismas, tā kā visu izspīdināja. Lāčplēša stāsts ir kā atgādinājums. Ja kādreiz atkal nāk stums un ļaunums, tad laiks modināt savī gaismu, lai Lāčplēša gars un spēks atgrieztos. Ģirds Zvirbulis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija no Lielvārdes.